Esiet sveicināti hokeja apskatā dienā, kad izšķirošie notikumi sākas Šveices ledus laukumos Cīrihē un Frībūrā ceturdaļfinālu diena. Mūs, protams, visvairāk interesē viens no šīs dienas 4 mačiem. Pulksten 21:20 Latvija tiksies ar Norvēģiju. Es domāju, abas komandas domā ļoti pateicīgs pretinieks trāpījies ceturdaļfinālā, kā jau tu vakar to arī minēji. Sveiks, Antālija! Jā, labrīt! Norvēģi arī nenoliedz. Mēs arī to nenoliedzam, to noliegt būtu ļoti muļķīgi, tāpēc, ka tas ir pārāk acīm redzami. Bet par Norvēģijas izlasi mums tāds pamatot izveidojies stereotips. Labi, 2011. un 2012. gadā viņi tur bija 6. un 8. un pēc tam vienu brīdi es pat dzirdēju tādas runas mūsu hokejam brindās, Norvēģi, ka tik viņi neizkrīt tuvākajā laikā, viņiem tāda bija zinām krīze, gan paudžu maiņa, daļēja. Viņi pēdējos 5 pasaules čempionātos, piemēram, 13, 11, 12, augstā pa 11. vietu nav bijuši. Bet viņi apzināti gāja uz paudžu. Viņi apzināti uz to gāja, un tomēr jāņem vērā, jāpaskatās, kas tur Norvēģiem spēlē. Ļoti izsmeļošs par Norvēģijas izlasi, par jaunajiem spēlētājiem raksts bija Sporta centrs Komas. Iesaku izlasīt visiem, kuri uzskata, kas tur Norvēģija. Viņiem ir 8 spēlētāji no Zviedrijas hokeja līgas, un turklāt viņu jaunie līderi, un tas viņu ceļš savu Zviedrijas hokeju, tā ir tāda ļoti labi iestaigāta taciņa, pat ne taciņa, tāds, ne gluži maģistrāli, bet labs, plats ceļš, pa kuru viņi iet un aiziet. Ne tikai tas viņu Branseks Nīgārs, kas bija 15. NHL draftā, tad vēl viņiem ir 6 U23 vecuma spēlētāji, un 5 no viņiem draftēti Nacionālajā hokeja līgā. Ja mēs tā salīdzinām to līgu līmeni, tad Norvēģi principā pat augstāk. Tādā līgu kvalitātes ziņā nekā Latvija. Bet, viduvēja komanda nevar apspēlēt Zviedriju, Čehiju un tikai papildlaikā zaudēt Kanādai. Vienā spēlē viss kaut kas var notikt. 3 pret tādām komandām. Tā vairs nav nejaušība. Kaut gan tas stereotips vienalga ir ļoti stiprs, un cik es pazīstu, neesmu saticis. Norvēģis jau jāvinē. It kā jā, to arī tā kā vieta tajā IHF rangā. Vedināti domāt, lai gan turpat blakus vien esam. Latviju, bet tā vieta veidojas vairākās sezonās, nevis, tagad. Jā. Skaidrs, ka Norvēģijas iekļūšana ceturtdaļfinālā ir lielākais šā turnīra pārsteigums. Par to nav jādiskutē, bet te pašā laikā nedrīkst viņus novērtēt zemāk par jebkuru iepriekšējo pretinieku, ar kuru mēs esam spēlējuši. Tieši tā, un runājot par Norvēģijas līgu, tā ir 8. pēc ranga IHF Eiropas līgu kontekstā, augstāk par Austriju, to pašu par Franciju. Un atcerēsimies, kur tad ir skolojies lielā mērā Latvijas izlases līderis un visa šī čempionāta labākais snaipers Rudolfs Balcers. Galu galā tieši Norvēģijā. Viņš arī ļoti labi zina komandas galveno treneri, kurš ir, kas saka, atgriezies atkal pie Peters Turasens. Jā, tā ir vesela tā dinastija, protams, Peters Turasens pats izcils spēlētājs savulaik Norvēģijas līmenī, un viņš ir atgriezies, un tur viņiem vispār interesanta situācija, jo viņa dēls Patriks ir viņa priekšnieks. Jā, ģenerālmenedžers. Patriku Turasenu mēs vēl no KHL laikiem ļoti labi atceramies. Izcils spēlētājs, viens no labākajiem uzbrucējiem visā līgā, un arī Nacionālajā hokeja līgā ir spēlējis un tā tālāk. Tā kā viņiem tā paudžu maiņa ļoti sekmīgi joprojām notiek. Un tie jaunie talanti, kas viņiem skolojas Zviedrijā, tur daži spēlētāji spēlē arī Allsvenska līgā, kas ir 2. pēc ranga Zviedrijas līga, ir spēlētāji arī Vācijas ledus hokeja līgā, Vārtseks Haukelāts. Vien ko nozīmē, viņš bija pirms Tieši pirms Kristers Gudļevskis pēdējos 2 gadus, iepriekšējos 2 gadus tika atzīts par Dela labāko vārtsargu, un tieši pirms tam Haukelāts. Un viņi tagad, ja paskatās procentu tie vārtsargiem, kuriem vismaz 5 spēles, Haukelāts 1, Gudļevskis 2. Dženāni, lai viņš man piedod, viņam 2 spēles tikai.
Dženonī nav tikai 2 spēles, bet vairāk. Bet, jebkurā gadījumā, Gudļevskis ir visvairāk maču, 6. Vienīgais no visiem vārtsargiem tik tālu aizvadījis. Viņš ir 3. vietā, Haukelāns ir 2. gan pēc atvairīto metienu procentu, gan vidēji ielaistiem spēlē vārtiem. Izcilu sniegumu rādījis ir šis norvēģu vārtu vīrs. Turklāt viņš ir spēlējis tajos mačos, kuros norvēģi ir izcīnījuši šajā čempionātā tikai uzvaras. Līdz ar to viņa kontā zaudējumi vēl nav. Cerams, ka šovakar viņš tiks sarūktināts kopā ar visu Norvēģijas valsts vienību. Savukārt Latvija varēs līksmot un Latvijas izlase, protams, visu vairāk. Šīs dienas maču uzvarētājs garantē vēl 2 spēles šajā turnīrā. Tās notiks sestdien un svētdien. Tie būs pusfināli un cīņas par medaļām, bet, protams, neskriesim notikumiem pa priekšu. Ja vēl par to līdzšinējo pieredzi, kā tikušās Latvijas un Norvēģijas valsts vienības, tad tieši pret Norvēģiju Latvija elites divīzijā ir guvusi visvairāk uzvaru, 10, un Norvēģija izdevās pieveikt arī 23. gada bronzas pavasarī. Toreiz gan sīvā cīņā ar 2-1 tika izcīnīts panākums, uzvaras vārti Toma Andersona kontā, bet Norvēģiem iepriekšējā uzvara pār Latviju lielajos turnīros bija 21. gadā pasaules čempionātā bullīšos ar 4-3, un turklāt šīs te komandas savā starpā tikās arī pēdējās noslēdzošajās pārbaudas spēlēs pirms šī gada pasaules čempionāta Rīgā, Xiaomi arēnā, un tur ar 60 minūtēm nepietika nevienā, ne otrā mačā, bet abos panākumus izcīnīja Latvijas izlase 3-2 papildu laikā un 4-3 pēc spēles metienos, tā ka pilnīgi noteikti viegla spēle šodien nebūs, un uz lielu pārsvaru rezultātā, ja ceram, tad tikai uz Latvijas labā. Jā, un toreiz pēc tam spēlēm Rīgā nevienam prātā nevarēja ienākt, ka mēs ar Norvēģiju tiksimies ceturtdaļfinālā pasaules čempionātā. Mēs viņiem vispār tiksimies, ja mēs dažādās grupās spēlējam. Ja? Un viņiem tie jaunie, viņi visi starp līderiem, tas pats Koblers, 18 gadu puika, viņš savāc jau 8 rezultatīvātus punktus. Vēl viņiem ir tāds, par Kobleru es nebija tik daudz dzirdējis, Mikls Eriksens viņiem ir, kas spēlē Svenska, tad viņiem Noahs Stēns, kas Tampa Bay Lightning sistēmā. Jā, tā kā, viņam 21 un tie 12 pirmie arī starp komandas līderiem. Tā kā, es jau pieminēju to viņu 15. drafta numuru. Viņš ir mūsu Edvardam Traumakam labs paziņa. Jā, komandas biedrs. Komandas biedrs. Viņš jau tajā vienā no intervijām solīja, ka es viņu pakaitināšu spēles laikā. Kā tas izpaudīsies, mēs redzēsim. Lai labāk pakaitina Traumaks savu komandas biedru ar gūtajiem vārtiem spēles laikā. To novēlam. Ļoti, arī statistikas ziņā līdzvērtīgi pretinieki skatoties no acīs krīt tas, ka Norvēģi bijuši tik tālu nedisciplinētāki, uz ko arī mūsējiem vajadzētu tā kā ar savu aktivitāti piespiest Norvēģus šīs dienas mačā vairāk noraidīties. Vairāk metieni pa vārtiem ir Latvijas kontā, bet tikai drusciņi. Tiesa gan Latvijas izlase arī vairāk ļāvusi apdraudēt mūsu vārtu cietoksni. Mazākuma procents Norvēģiem ir labāks, toties vairākumā, protams, Latvija šobrīd ir augstākā pozīcijā nekā Norvēģi, 34%. Mums realizēto vairākumu Norvēģiem tikai 17,3%, bet šī ir tikai viena spēle, kurā notikumi var attīstīties pilnīgi nesaistīti ar līdzšinējo statistiku un līdzšinējo notikumu ritējumu turnīra gaitā. Neesmu dzirdējis, ka arī Vītoliņu sakām 23. gada leģendāro frāzi, kur beigās citēja arī Rodrigo Ābols. Tas ir tikai sākums, bet ļoti gribās novēlēt, lai Latvijas izlasēji šis turnīrs ir bijis jau pēdējām spēlēm. Sākot tikai sākums, un šīs dienas mačs nebūs punkts šī gada pasaules čempionātam Latvijas izlasēji. Aprēķins vienkārši. Uzvarētājs pārbrauc atpakaļ Latvijas gadījumā atpakaļ uz Cīrihi, jo mačs šodien Frībūrā. Zaudētāji brauc mājās. Ļoti ceram, ka Latvijas izlase paliks Šveicē vēl uz 2 spēlēm. Līdz pirmdienai. Jā, līdz pirmdienai. Vai visi pēc tam brauks mājās, to redzēsim, bet varbūt mums arī pirmdien būs brīvdiena, kas viņu zina. Nav gan Latvijas izlases spēle vienīgā. Šodien, protams, vēl 3 ceturdaļfināli aizraujoši arī tie. Dienas agrējos mačos 5:20 Cīrihē Kanāda tiksies ar pasaules čempioniem ASV, nerunājot par to, ka principiāli šī Ziemeļamerikas divcīņa ir bijusi vienmēr. Šeit vēl zemteksts, vai Kanāda 2. gadu pēc kārtas neiekļūs pusfinālā, vai ASV noliks čempionu pilnvaras, to mēs uzzināsim šovakar. Es par favorītiem liktu šajā mačā kanādiešus, bet... Tā ir viena spēle.
Jā, Somija, Čehija arī ļoti interesants, vienmēr aizraujošs Eiropas grandu duelis. It kā šobrīd Somi rāda pārliecinošāku spēli, bet, protams, dažādās grupās pret dažādiem pretiniekiem arī to vienmēr ir grūti salīdzināt. Nu, un vakara mačā Cīrihē Šveice, Zviedrija. Zviedri knapi caur adatu sāc iekļūt ceturdaļfinālā. Šveice rādījusi ļoti jaudīgu hokeju tik tālu, un viņiem, protams, viens mērķis savā laukumā izcīnīt pirmo reizi zeltu pasaules čempionātos. Un Frībūrā mūs visvairāk interesējošais mačs 21:20 Latvija-Norvēģija. Turam mīkšķus, atbalstam Latvijas valsts vienību, ceram un ticam, ka ir pa spēkam mūsējiem iekļūt pusfinālā. Un ļoti cerams, ka rīt no rīta hokeja apskatā varēsim tikties atkal pozitīvā noskaņojumā un turpināt runāt par pasaules čempionātu ne tikai hokeja, bet arī Latvijas izlases kontekstā. Tā kā uz sadzirdēšanos, saredzēšanos atkal rīt. Atbalsta Grundfos. Īsti vīri pērk Grundfos sūkņus Akvedukts veikalos.